Re, viss ēters ir te! Liela daļa Vidriešu iedzīvotāju, kuriem pēc novada reformas var nākties dzīvot Salkrastu novadā, nav apmierināta ar šādu plānu. Jau stāstījām, ka Saeimas atbildīgās komisijas deputāti nolēma izveidot jaunu Salkrastu novadu. Un šokar Vidriešu iedzīvotāji pulcējās kultūras centrā, lai atbildīgajām amatpersonām uzdot jautājumu, kāpēc tieši tā būtu jāpārzīmē novadu karte. Iedzīvotāju sapulcēja klāt bija arī Ģirds Virbulis. Reģionālās attīstības ministra Jura Pūces sākotnējais piedāvājums paredzēja Salkrastus iekļaut Ādažu novadā. Taču Saeimas deputāti ministra piedāvāto karti pārzīmējuši, paredzot atsevišķu Salkrastu novadu. Lai Salkrasti pēc teritorijas un iedzīvotāju skaita būtu līdzvērtīgi apkārtnes novadiem, tiem plānots pievienot Sējas novadu un vairākus pagastus no pašreizējā Limbažu novada, tostarp arī Vidrižus. Taču Vidrižu iedzīvotāji šādām izmaiņām nepiekrīt. No Vidrižu pagasta Bīriģiem līdz Salkrastiem ir aptuveni 17 km pa šo ceļu. Savukārt Limbaži atrodas nedaudz tālāk, 32 km uz to pusi. Tomēr vietējie iedzīvotāji labāk sevi redzētu kopā ar Limbažiem, jo uz turieni var ērtāk izbraukāt ar sabiedrisko transportu. Limbaži, jo tur visādas iestādes, kas vajadzīgas, gan slimnīca un pašvaldība visur, kur uz Salkrastiem mēs varam izbraukāt tik vienu reizi no rīta vakarā, uz Limbažiem ik pēc stundu autobusu nāk. Šobrīd es kā tiešām esmu ļoti apmierināta. Es pat esmu bijusi Saukrastos. Es esmu Saukrastiete. Tad es varu pateikt, ka šobrīd es esmu daudz apmierinātāka. Limbaži, jo tur visādas iestādes, kas vajadzīgas, gan slimnīca un pašvaldība visur, kur Saukrastiem mēs varam izbraukāt tik vienu reizi no rīta vakarā, uz Limbažiem ik pēc stundu autobusu nāk. Nu, manuprāt, lietas būtība tas nemaina, bet nu, it kā man patīk atpūsties, man tas nosaukuma ziņā patīk tas Salkrasti. Pie Limbažu, jo man ir 70 gadi jau būs. Kā es lai tiek uz Salkrastiem? Man tā transporta nav. Salkrastos tur nekā nav. Tur ir tikai kurorts pilsēta. Vidriži šovakar apliecināja, ka nav pasīva nomale, ko politiķi drīkstētu pēc saviem ieskatiem pārbīdīt un pievienot. Uz reformas sabiedrisko apspriešanu ieradās vairāki simti cilvēku, un pagasta sporta un kultūras centrā visiem pat nepietika vietas. Tik daudz cilvēku te nav bijuši kopš Raimonda Paula koncerta, smēja kultūras centra darbinieki. Grozījuma autoram Nacionālās apvienības Saeimas deputātam Jānim Dombravam nācās pasvīst, lai pārliecinātu vietējos iedzīvotājus, ka pie Salkrastiem viņiem būtu labāk, taču bez īpašiem panākumiem. Ja jūs gribat pievienot Salkrastiem, tā sakot, taisīto novadu, mēs lūksim, lai pievieno Salkrastus Limbažu rajonam, un tas būs daudz vairāk. Vidrižu iedzīvotāji jau sākuši vākt parakstus pret pagasta pievienošanu Salkrastu novadam. Arī Limbažu novada dome no sava Vidrižu pagasta nevēlas tik viegli atteikties. Ja Saeima nemainīs domas, pašvaldība sola vērsties Satversmes tiesā. Ģirds Zvirbulis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.